Starp šajā jautājumā izmēram ir nozīme. Skatāmies, kā katra no šķirnēm ir attīstījusies. Pašlaik aktīvi notiek cerošana. Šajā kastītē mēs atrodam arī pārksteņus, kuri nav atvērušies. Sveiks, lauksaimnieki! Atrodamies iecavā un aplūkosim rapša lauku tūplānā. Pienācis laiks apsekot pirms ziemošanas, kā izskatās rapša lauks tūplānā. Uz aci jau vizuāli varam novērtēt, ka rapsis izstās ļoti spēcīgi, tiešām jaudīgi. Un tas ir arī tas, kas nomāca vairākus lauksaimniekus, vai rapsis šogad nav pāraudzis rudenī. Bet tādēļ nestāmies uz lapām, pārgriežam rapsi un no aplūkojam, kāds ir augšanas punkts. Jā, ja tā iet frāze, ka izmēram nav nozīme, tad to galīgi nevar attiecināt ar rapsi, jo rapšā jautājumā izmēram ir nozīme. Tas, ko mēs varam redzēt konkrētajā laukā, ir individi, kas ir mazliet pastiepušies augstāk, bet vairums rapšu tomēr turās līdz šiem 3 cm, kas, teiktu, būtu tas pēdējais līmenis, cik viņš var aizstiepties līdz ziemai. Un vēl pēdējais, ko vēlējos akcentēt, atcerēsimies, ka šajā laukā kā herbicīts ir lietots Butizāna Avant. Un oktobra sākumā lauks vēl joprojām izstās kā konfekta. Protams, vēl ir visa ziema ar apsim priekšā, nav, neteiksim, hop, pirms neesam pārlaikuši. Un šodien no šī lauka mēs neesam viena, ar mums kopā ir atbraukusi mūsu kolēģi Ingrīda. Čau, Ingrīda! Čau! Šinīgi laukā, kā jau puišs teica, ir iesētas 6 invigor šķirnes. Un, tas, ko es daru šobrīd, izvērtēju, kā kura šķirnīte attīstās. Kur tie dati tiek izmantoti, tie ir būtiski tieši jums, audzētāji, lai jūs zinātu, kuru šķirni sēt ātrāk un kuru šķirni sēt vēlāk. Lai nebūtu tā, ka pēc tam jāraut gaužas asaras par to, ka kāda no šķirnēm ir pāraugusi. No katras šķirnes esam paņēmuši paaugam un skatāmies, kā katra no šķirnēm ir attīstījusies, kur viņai atrodas augšanas punkts un kad būtu labākais sējas termiņš katrai no viņām. Kā to var pateikt, tad skatāmies, kur atrodas tad augšanas punkts, kurai ir zemāks un kurai ir augstāks. Un šeit skaidri var redzēt, šī šķirne ir 20-40 jaunā šķirne un ka viņai augšanas punkts jau ir pastiepies uz augšu. Tātad šī šķirne būs piemērotāka vēlākai sējai. Toties te 11-70 tuba arī ar mani redzam, ka augšanas punkts ir samērā zemu. Tas nozīmē, ka viņām šis sējas termiņš ir paticis. Arī šeit dazleram. Un 13-10 arī augšanas punkts nav pastiepies uz augšu. Un ja man prasītu, vai šie augi ir atbilstoši attīstīti, lai labi pārziemot, tad es teiktu jā, jo izmērot augšanas punktu nevienai no šķirnēm, viņš nav augstāks par 3 cm. Redzu, ka puiši ir gatavi pastāstīt par ziemas kviešiem. Paldies, Ingrīda! Jā, atskatoties uz kviešiem, arī šeit visi darbi jau ir paveikti. Herbicīds ir nosmidzināts. Šeit atliek gaidīt tikai ziemi. Un ja aplūkojam to attīstību stadiju, tad pašlaik aktīvi notiek cerošana. Un arī tas ir tas, kas ziemas kviešiem, es teiktu, ir jāizdara rudenī. Viņiem ir vairuma produktīvo stiebru jāizveido jau rudenī. Ja salīdzinot pērno gadu, tad tā kā kvieši izskatās oktobra sākumā šogad, iepriekšējā gadā viņi izskatījās tik labi attīstījušies tikai oktobra beigās. Tā kā es domāju, ka visam jābūt labi. Protams, viss izteiks arī ziemi tālāk, kāda būs vēl. Bet mums priekš jums vēl ir padomā, kāds interesants eksperiments. Ir ļoti svarīgi, lai rapsi nokultu mēs ar kombainu, nevis stipras lietus vai krusti to izdarīt pirms mums. Ir divas vasaras rapsa šķirnes. Viena, kura ir vēl pastiprināti uzlabota, pret pārksteņu atvēršanos un viena, kurai nav šī īpašība tik ļoti izteikta.
ņemsim 20 pakteņus no vienas, 20 no otras, un tā es aicināšu kolēģus izvērtēt, vai šī īpašība ir redzama vai nav. Lai paši nesajuktu, kas ir kurā kastītē, pāksteņiem, kuriem ir šī noturība pret atvēršanos, ieliekam zaļos kauliņus, un kuriem nav, tiem ieliekam zilos. Kolēģi, liekam bākus virsū, un tad lai skan mūzika! Pietiek. Skatāmies rezultātu un skatāmies tuģi vispirms savējos. Vai te ir kāds dzīves policis? Te ir pa tīro. Te viss ir pa tīro. Visi pakteņi ir atspērušies. Māri, skatāmies, kas tev ir. Redzam, ka šajā kastītē mēs atrodam arī pakteņus, kuri nav atvērušies. Beidzot šo eksperimentu, mēs esam pārliecināti, ka šī īpašība tiešām strādā. Ko? Sezona jau galā, bet vēl pāris darbiņi, kas jāizdara. Atceramies par agromēles, augšplādējumu pavadzīmes un krājam kopā punktus. Un atgādinām par stipro koku kampaņu. Piesakies un kopā sarūpēsim mājvietu putniem, kas atgriezīsies jau pavasarī. Gluži tāpat kā mēs.